mūsu ministrijas sākums bija šeit, nelielajā piecstāvu ēkā pašā Rīgas centrā, Raņa bulvārī 4, 1991. Gada novembrī. Te mēs pavadījām pirmos trīs ministrijas pastāvēšanas gadus un sagaidījām pirmos augstos ārvalstu viesus. Te mēs kopā sākām veidot valsts aizsardzības sistēmas pamatus. Kopā mēs arī priecājāmies par mūsu pašu Nacionālajā aizsardzības akadēmijā sagatavotajiem pirmajiem virsniekiem. Kopā svinējām lielas jubilejas un strādājām. Gada rudenī pēc Krievijas armijas aiziešanas mēs atgriezāmies vēsturiskajā Latvijas Republikas kara ministrijas ēkā uz Elizabetes un Krišāņu Valdemāra ielas stūru. Krievijas armija aizgāja ar savu karogu, bet mums palika pārējais. Gandrīz viss bija jāsāk no jauna un par spīti visam jāstrādā. Arī strādājām un pat atradām laiku, lai sapulcētos un kopīgi nosvinētu kādus svētkus. Mēs pulcējāmies arī tādās reizēs, kad atminamies 1991. Gada barikādes, laiku, kad tika ielikt aizsardzības ministrijas un Nacionālo bruņoto spēku pamati, kad mēs pirmo reizi tā pa īstam apzinājāmies, ka savu valsti mums arī vajadzēs aizstāvēt.